Čau! Te atkal Anna ar fikso video par to, kā pirkt zirgus no Polijas. Un tieši šī ardeņa un vezumnieka tipa zirgus, jo man liekas, ka tā ir viena no labākajām vietām Eiropā, kur tādus iegādāties par salīdzinoši labām cenām. Pati esmu nopirkusi vienu tādu, kas nav daudz, bet esmu no Polijas nopirkusi divas zirgus. Tātad viens bija frīs, ko es darīju 18. gadā, man liekas, 18. gada septembrī, un otrs bija šis ardens, ko es veicu pagājušā gada februārī, tā kā apmēram šajā pašā laikā. Tātad pārsvarā lietas, ko es darīju, ir, es iepazinos ar tirgu un tām šķirnēm, kas pieejams, cik apmēram viņa maksā. Tad, kad es biju gatava, tad sāku meklēt reklāmas. Tad mēs sazinājāmies ar cilvēku, kas runāja poļu valodā, sazinājās ar visiem izvēlētajiem reklāmu aģentiem un prasīja manus jautājumus par šiem zirgiem. Tiem, kuriem mums patika šīs atbildes, mēs sarunājām tikšanos uz vietas, kur es apskatīju zirgu, izmēģināju viņu, pieļāvu savas kļūdas, iemācījos ko jaunu, un tad uz vietas mēs sarunājām, kad mēs viņu vedīsim prom, un kāds tas process ir. Pašiem vest es neiesaku, es domāju, daudz vieglāk, daudz ērtāk un drošāk ir to uzticēt kādam, kas to dara profesionāli. Tādēļ mēs, jo ar dokumentiem ir diezgan svarīgas lietas jāveic. Un tad, kad zirgs ir atvests, tad viņš ir jāreģistrē Latvijā lauksaimniecības datu bāzē. Un tad sākās grūtākais darbs, kas ir strādāšana ar šo zirgu, jo šis zirgs ir ierados no citas valsts, no citas turēšanas kultūras, un dažādām šķirnēm ir sava turēšanas kultūra. Ja? Es pielīdzinu viņu šos te vezumnieka zirgus līdzīgi mūsu braucamā tipa zirgiem. Viņiem ir ļoti, ļoti liels gods par dažādām šīm pašķirnēm, un arī ardeņi viņiem ir uzsākušies tikai 12. gadā. Tātad viņiem ir poļu augstasiņu zirgs un poļu ardenis. Ja? Divas dažādas šķirnes, un 12. gadā tikai reģistrēta un uzsāktas darbība poļu ardeņiem, ja? Kur ir tā ķēvīte, ko es iegādājos pagājušajā februārī, un iznāca ļoti skaisti. Ja? Kas man viņiem patīk, kāpēc šīs šķirnes es iesaku, ir, ka viņiem tā kultūra, kā jau es teicu, viņiem ir lepnums par viņu, ja, tie ir gaļas zirgi, ja, daudz no viņiem aiziet uz kautuvēm, bet šī šķirne tiek izsmalcināta caur to ceļu, un viņi var tik daudz būt, jo viņiem ir tirgus, ja. Un ja šis tirgus var pavērties arī bišķi uz mūsu durvīm, super. Tas nozīmē, Latvijā ir vairāk ardeņu zirgu un iespējas augt tādā ziņā, un tas nozīmē, ka šie zirgi, viņiem arī mainīsies audzēšana uz tādu tirgu, kas skatās uz mierīgu zirgu, kas tev palīdzēs saimniecības darbos un būs nebaidīsies, neliks pa gaisu, bet būs pietiekami enerģisks un pietiekami spēcīgs visu veikt. Tā kā sāksim, es pāriešu atpakaļ uz savu datoru un es jums parādīšu visas tās saites, kur ir atrast informāciju un padalīšos ar dažādiem punktiem, ko es skatītos, kad es skatītos, piemēram, zirgu pirkt. Ja? Viena lieta, ko es gribu pateikt, ir, jā, šis cenas ir pievilcīgas, viņas ir bišķi lētākas nekā Latvijā, varbūt bišķi dārgāk nekā Polijā, bet tā ir tikai cena par zirga nopirkšanu. Baigi daudz viņu nokaulēt nevar, mēģināts, neiznāk, ja? Bet ir arī visas tās cenas par atvešanu, par reģistrāciju, par vetārstiem, par tām galvas sāpēm to visu darīt. Un galvenais ir iet un mēģināt un atrast labu cilvēku, ar kuru jūs varat strādāt, kurš zina poļu valodu, kurš var ar jums komunicēt, lai tātad gan apskatot šo zirgu, gan pirmajā zvanā šiem cilvēkiem jums ir kāds, kurš jums var palīdzēt saprast, kas tur īsti notiek. Ja? Un sākšu ar to, ka es prasīšu jums izdomāt, ko jūs precīzi gribat. Ķēvi, kastrātu, kumeļu, ērzeli. Ja? Un tad pastīsimies, kā mēs varam visu to atrast. Ceru, ka jūs mani redzat. Mēs esam pirmajā lapā, kas ļoti palīdzēja manos meklējumos un vispār saprast, kas tad īsti notiek Polijā poļu audzēšanas asociācijas mājaslapā, tā kā mūsu Latvijas šķirnes zirgaudzētavu asociācijas lapā. Un šī ir poļu versija,
ja, bez angļu valodas. Mani Googles Chromā automātiski tulkojās poļu valodu uz angļu valodu, ja, un to es te varu redzēt augšā, es viņu varu pārliekt atpakaļ uz Poliju, atpakaļ uz Angliju. Pagaidām es viņu pārliekšu uz poļu valodu, es jau pietiekam daudz esmu skatījusies par poļu saitiem, es apmēram saprotu, ja. Poļu saitā ir vairāk informācijas nekā angļu saitā, lai gan viņš piedāvā jums angļu saitu, ja jūs gribat vairāk informāciju, vairāk tik viskam klāt, iesaku jums skatīties poļu saitā ar angļu tulkojumu. Un tad es gribu jums parādīt šo te breeding, kas ir otrais, un breeding programmas, kas ir viņu šķirņu audzēšanas programmas, ja? Un te es viņu jau atvēru, un šis ir atkal poļu valodā, un te jūs varat redzēt, cik viņas ir daudz, ja? Tātad te ir gan ponī, gan poļu koņiki, un tad mums interesē šie augstasiņu zirgi, polskikon Zimokroveckie es viņu sauc, bet tā nepareizi izrunājās. Bet, nu, vapšam tā. Un Ardeni polskie. Un tātad šī šķirne poļu Ardenis ir izveidots 12. gadā, jo paši audzētāji gribēja tos tātad beļģu, zviedru, franču zirgus, ko viņi veda iekšā, nevis pielikt pie šiem, kas ir tie augstasiņi, bet turpināt audzēt vienā šķirnē, ja? Un tātad audzētāja asociācija izveido šo šķirni, lai uzlabotu šķirnes audzēšanu, kas ir, man liekas, vienkārši superīgi, ja? Tātad šos divus nosaukumus mēs atceramies, ja? Tev ir Visalecki, kas ir bieži redzams, un sporta zirgi, un tad vēl šie braucamā tipa abi divi zirgi, kas mūsu tā kā Latvijas braucamā tipa zirgi ir, ja? Bet mums ir šie vezumnieka un ardeņa zirgi ļoti svarīgi. Un, kad mēs aizbraucam te augšā, mēs varam vēlreiz pārtulkot viņu uz angļu valodu. Te var redzēt, ka rāda horse base, ja? Tas ir tā kā mūsu LV horse saitiņš, ja? Tamēr viņš arī, man liekas, angļu valodā ir uzlikts, bet var arī dabūt angļu versiju, ja? Un apmēram abas versijas ir vienādas, ja? Tātad mans zirgs, mēs varam pameklēt manu zirgu, ko es nopirku pagājušā gadā, viņa vēl joprojām viņu sistēmā ir, ja? Zirga vārds ir Santa, un viņas dzimšanas gads ir 2015. gads, un viņas rase ir poļu ardenis, vai mēs viņu atradīsim, redz, ko poļu ardenis, ja? Mēs viņu varam atrast, ja? Tātad te mums ir Santa, mēs varam uzskriest uz viņas vārdiņa, te ir, ka viņa ir ķēve, ka viņa ir augstasinis, viņas dzimšanas datums, viņas rase, tātad šķirne, viņas ointment, tas nav ointment, tas ir krāsa, kas ir ruda, ja? Un tad var redzēt viņas izcelsmi, ja? Te gan parādās šitādi dīvaini, ja? Lai gan jūs pārējat pāri, viņš tā kā parāda to šķirni, kas tur nāk, ja? Bet te kaut kas dīvains notiek, tad labāk ir pāriet uz poļu versiju, un tu var redzēt te to Z burtu, kas nozīmē, ka tas ir poļu augstasiņa zirgs, ja? Nevis ardenis. Bet par cik viņai tēvs ir ardenis, ja? Tad viņa tika pieskaitīta pie ardeņiem, ja? Tālāk bērni pieskaitīti pie ardeņiem, jo tā asinība ir lielāka, ja? Tātad tas ir tā, un vēl ko var pastīties, ir bērni. Tātad viņai 19. gadā piedzima, tūlīt parādīšu, piedzima Erzelītis, ja, seniors, tēva vārds ir šiem. Viņiem nav, ka tēva bērniem jāsākās ar tēva vārdu, viņiem tie vārdi diezgan savādāki ir, un kā viņi vēlās, un tāpēc ir tādi vienkārši vārdi kā Santa, Barons, un tam līdzīgi ļoti daudz parādās atkal, ja. Un ja es uzklikšķinu uz to bērnu, tad es varu paskatīties, kas te viņam notiek, ja, ja es aizēju uz poļu, un viņš tad ir augstasiņu zirgs arī, ja, viņa izcelsme, bērni pagaidām nav. Nu, kas ar viņu tā notiek, tā īsti nevar zināt, ja. Bet tātad tas ir mūsu LV horse, kas ļoti palīdz, ja jums ir zirga vārds, vai jūs apmēram zināt šķirni, dzimšanas gadu, varbūt krāsu, tad var mēģināt atrast caur šeit. Te ir advancētā versija, kur var vairāk, ja, paskatīties. Un tad tālāk, tad ir interesantākā fāze, kas ir OLX.pl, kas ir viņu SSLV, ja, vai SS.com tagad kā ir. Un šeit arī es meklēju visu kaut ko. Es esmu laimīgi ielogojusies caur Facebooku, un man ir te visādi favorīti, ko es esmu ielēkojusi, kas man patīk. Te ir ļoti labs karietis, gan maratona tipa karietis, gan visādas tam līdzīgas, un tāda dažādi zirgi, ko es kaut kad esmu skatījusies, ko es labprāt gribētu, bet tā arī nekad nedabūšu.
Un tātad te ir search bars, un mēs varam aiziet uz šķirnēm, paņemt poļu versijā, un es gribu tātad šo šķirni. Es viņu nokopēju, un es viņu ielieku te, un es viņu meklēju, ja? Te izstāst, ka nekas nenotiek, bet jūs varat tātad cenu paskatīties, un kur nolikt, ja? Tātad, vai jūs gribat, piemēram, pie Lomžas, Celaku Polska nozīmē visa Polija. Bet tātad, pastīsimies, kādi ārdiņi pašlaik ir pieejami. Šeit pirmais, angļu valodā saka, es pārdošu ērzeli ārdenis no Polijas, ja? Par 200 zloti, ja? Liekas, 200, kas tas 200 baigi labi izklausās. Atvērsim, pastīsimies, kas tas īsti ir, jo tik labi nekas nav. Tātad mums ir pārdevēja vārds, kā tad viņš ir. Mums ir atrašanās vieta, šeit te var uzlikšķināt, un tad atvērās Google Maps. Mums ir bildīts, mēs varam apstīties bildīts, tātad te ir visi dokumenti poļu, ja? Pases, detaļas ieliktas, kas ļoti forši. Ļoti bieži zirgus no aizmuguras fotografēs, lai var redzēt viņu krustus, tātad, un viņu šķeltos dupsi, un to izmanto tātad, lai redzētu, cik viņš ir masīvs, cik ļoti viņš gaļā varbūt derēs, vai cik viņš ir spēcīgs darbam, ja? Un te vēl smukas bildīts zirgs kustībā, un šīs salīdzinoši ļoti labas bildes. Lielākoties tik labas bildes nebūs, ja? Redzējām, ka tas ir ērzelīts, kādā krāsā, un tas ir apmēram tam līdzīgi, kā būtu normāli, ja? Tātad te ir vairāk informācija, tas ir viņa vārds, ka viņš ir augstasiņu ērzelis, viņam ir bēra krāsa, viņš ir piedzimis 5. mājā 15. gadā, viņam ir 84 punkti, un viņš arī pārdod 4 ķēvis, vai nu kas jau ir grūsnas, vai mazas ķēvis, ja? Ja mēs pārējām uz poļu versiju, tad te var būt, tagad saprot, Riboņi, man liekas, ka viņas ir grūsnas ķēvis, tad pie viņa var nopirkt arī jau apliecināts ķēvis, kas tie pa punktiem. Ja mēs paņemam viņa vārdu, aizējam uz šo databāzi, pameklējam, es zinu, ka viņš tātad 15. gadā ir, ja, tad viņam vajadzētu atrasties, redz, kur viņš ir, ja, un tie punkti atradīsies kaut kur šeit, ja, un redz, ko var redzēt, ka te ir visādi datumi un numurs. Tas ir viņa ērzeļu numurs. Tad, kad lecinās ar ķēvi, šo ērzeļu numuru izmantos, lai reģistrētu, ka tas ir certificēts ērzelis, numurs šis, un tad viņu savā datubāzē spēs viņu atrast. Kamēr es viņu atradu sava kumeļa ērzeli, pagāja ļoti ilgs laiks, jo viņam vārds diezgan prasts ir. Tātad te var redzēt visu izcelšanos, un te var redzēt visus bērnus. Tātad ļoti labi izmantots ērzelis no 19. gada, 20. gada un 21. gadā, redz, kur cik daudz ir izmantoti, ja, un piedzimuši. Tātad, bet ērzeli mēs negribam skaidrs, ka šī 200 zloti ir lecināšanas cena tam ērzelim, ja. Lai cik ļoti mēs gribētu viņu pa 200 zlotiem nopirkt, tā mēs nevarēsim. Tā kā tas mums neinteresē. Bet te mēs varam paiet lielāk. Šeit vēl viens ērzelis uz lecināšanu, un tad te ir tā cena daudz augstāk. Tātad šī visticamāk ir pārdošanas posts, ja. Bet mēs paiesim vēl vēlāk. Tātad te ir arī ērzelītis, kas tas, es nezinu. Bet pastīsimies šo ķēvi, jo viņi ļoti atgādina to ķēvi, ko es dabūju. Un cena arī ir salīdzinoši laba, ja. Te vēl viens ērzelītis, te vēl viens ērzelītis. Un tas ir apmēram viss, kas pagaidām pieejams. Bieži, tātad jau es teicu, ka ārdeņi tiks nosaukti augstasiņu vārdā. Ja, tā kā jāskatās tam zem abiem. Un tātad te ir bildītes. Protams, tās bildītes nav tik labas kvalitātes kā šī ērzeļa. Viņš mēģina parādīt arī tātad krustu bildi, kas ļoti bieži redzam. Nu, tātad ķēvītām. Un liekas, bišķi pabrīsmīgi, ko šitāds bildes taisītu, lai pārdotu ķēvi. Jūs neesat viņa tirgus. Viņa tirgus ir tāda paša cilvēka kā viņi. Un es parādīšu, piemēram, manai ķēvītei, ko varbūt daudz ir redzējuši, šīs bija viņas pārdošanas bildītes, ja. Nu, arī neko ļoti daudz savādākas nav, nekas tur īpaši viņa neizskatījās, ja. Tā mēs viņu arī redzējām. Nekas īpaši neizstās, bet īstenībā ķēve ir ļoti, ļoti forša, bet
tur cits stāsts, ja? Tad mēs varam skatīties, kas tas tāds ir. Sprezdām klāts Ardeņu polski, tātad pārdodam ķēvi Ardeņu polski, ja? Mēs varam paņemt šo informāciju, ko tad mēs sapratīsim, vai es zinu poļu valodu, neko es nezinu. Es izmantoju māti Google, redz, ka man ir Google Translate no poļu uz latviešu. Es parasti uz angļu, bet šim video mēs uz latviešu valodu pārējām. Tātad ielieku visu te, tad viņš pārdod augstesiņu ķēvi, ok. Bet mēs zinām, ka viņš te ir teicis, ka tā ir Ardene, ja? Tātad tas ir labi. Ķēve ir 11 gadus veca, visforši, 3 mēnešu veca kumeļu ķēve, apstiprināta ar ultrasonogrāfiju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, te višķi jāmāk lasīt pārvalkojums, ja? Tas nozīmē, ka viņa ir 3 mēnešu veca, viņa jau ir grūsna 3 mēnešus, kas ir apstiprināts ar ultrasonogrāfiju. Arī mana ķēve pārdevās grūsna ar 80 dienu ultrasonogrāfijas apstiprinājumu. Ja? Piedzima kumeļš jūnija beigās. Ja? Mierīgi un cilvēkam draudzīga ķēve. Tas iet roku rokā. Ko tas nozīmē? Nezinu. Bet tātad mierīga un draudzīga ķēve. 11 gadus veca. Ja? Un tātad mums liekas, ok, bišķi spalvaini, bišķi netīra. Bet to visu var nomazgāt, to visu var sataisīt skaistu varbūt, ja? Cik tad īsti tas maksā? Ņēmam mēs cenu. Ejam tālāk uz Googlīti, uz Currency Converter. Tātad man poļu zloti pret eiro, un es ielieku to zlotiem. Cik tad tas maksā? Tad 3300 eiro maksā šī ķēve, ja? Neko daudz no tā jūs mazāk nenokritīsiet, nenokaulēsiet lejā, jo par cik gan ardiņi mazāk, ja, kur nu vēl grūsni, bet par cik šie zirgi ir piesaistīti gaļas cenai, jūs tās cenas daudz nevarat izmainīt. Ja? Jo tas ir, kas nosaka un kas tur to cenu, kādā līmenī viņa ir. Ja? Nevis vai viņa ir smuki iejāca un smuki iebraukta. Ne. Tas prasa to cenu uzbūvē. Tātad, cik viņa kilogramu? Es teiktu, viņa ir kāda 800 kilogrami. Apmēram 1 kilograms ir 18 līdz 20 zloti. Ja? Plus nāk tas, ka viņa ir, labi, viņa ir bišku vecāka, viņa ir 10 gadi, kas nav pārāk vecs, bet plus nāk, ka viņa ir iebraukta un ka viņa ir grūsna. Tas bišku pieliek papildus pie cenas. Un bieži viņi pārdod šīs te grūsnās ķēvis, 3 mēnešos tas ir pilnīgi normāli viņai pārbraukt, manai pilnīgi nebija nekādas problēmas. Un viņa piedzimdēja ļoti labi. Ja? Tātad tas ir, kā mēs meklējam. Ja man patīk, tad es viņu tur uzspiežu sirsniņu un vēlāks viņu atrast te. Tātad mēs varam tagad atrast, izlasīt, noskaidrot cenu. Tepat ir numurs, var viņu parādīt, ja? Un te piedāvā vēl visādas, ja? Kur vēl mēs varam meklēt šos te pārdošanas postus, jo, protams, te mēs neko tā īsti nezinām, ne mēs zinām kaut ko par cilvēku, ne tam līdzīgi. Vēl es ļoti, ļoti iesaku šādās te grupās meklēt. No šīm grupām abām vezumnieku klubiņām diezgan daudz ko šēroja. Par šo es nezinu, man liekas, ka tas ir poļu, bet varētu arī būt, ka tas ir rumāņu. Rumāņu es pagaidām neiesaku pirkt, ja, bet poļi var. Un tad ļoti populāri ir šis. Un te jau var redzēt kaut kādas bildes, kas ir pazīstamas, ja. Un tad visticamāk šeit pārdod šo zirdziņu, ja. Ļoti skaisti. Un tad te es domāju, ka var, redz, kur arī pirmais ir, ja. Bet var tātad gan cilvēku apstīties, gan visu pārējo. Un es domāju, ja jūs ieliksiet angļu valodā, tātad jautājumu pērku ķēvi, jums arī kaut ko piedāvās. Un varbūt cilvēki, kas kaut ko no angļu valodas mēģina saprast. Ja? Tātad mēs esam zirgu atraduši. Tālāk jums ir jāpameklē cilvēks, kas tam polim var uzzvanīt. Jo poļi ne īpaši angļu valodā un toči ne krievu valodā runā, ja? Lai gan viņiem valoda varbūt bišķi līdzīgi ir. Ja? Vajag atrast cilvēku, kas tātad viņiem uzzvanīs un sarunās jums tikšanos. Kad jūs skatāties tikšanos, viņi visticamāk izvedīs zirgu ārā, jums atrādīs. Ja var pirms tikšanās sarunāt, ka to zirgu atrāda darbā, tas vispār ideāli. Jo mēs nevarējām sarunāt, tā kā mēs braucām skatīties to zirgu. Un es tā ar viņu neredzēju darbā. Bet es viņu pirku vaislā, man tas īsti neinteresēja. Ja? Iesaku, ko skatīties, ir viņas kondīcija, kā viņa izturās pret saimnieku, vai viņa ir dusmīga. Ja viņa bailīga bišķīt, tas ir normāli. Ja? Un kā viņa reaģē uz komandām. Tātad uz stop, uz priekšu, atpakaļ. Un kādi viņa noskaņot ir. Viņiem vajadzētu būt
labi satraukušies bišķīt, bet lielākoties viņiem vajadzēja būt mierīgiem. Viņi nedrīkst lekt pa gaisu. Un tad, kad mēs esam izlēmuši, ka mēs esam šo gatavi pirkt, tas vislabāk ir uz vietas. Viņi ir uz vietas gaidīs no jums atbildi, vai zvanu tajā pašā dienā, negaidat ilgi, jo to zirgus var nopirkt fiksi, un viņi arī baigi negaidīs, kamēr jums atbrauc viņu pakaļ kāds viņiem. Ja? Tad jums ir jāizdomā, vai jūs paši vedat, kam jums vajag licenzi, traileri un vēl visādi, vai jūs dabūjat kādu, kas jums viņu atved, kas ir certificēts pārvadātājs internacionālos vedējos. Ja? Galvenokārt, kas jums ir jādabū izziņa no vetārsta, ka zirgs ir vesels un gatavs ceļot. Jādabū pirms izbraukšanas. Parasti viņš derīgs 72 stundas, ja? Tātad 3 dienas, kamēr brauc. Un ja jūs esat Polijā, jūs nerunājat poļu valodu, tad to vetārstu dabūt ir diezgan grūti un diezgan grūti uz sitienu dabūt. Var meklēt pārvedētājus, viens no tiem ir šis. Viņi bieži ved caur visu Eiropu, un iespējams, ka viņi arī, protams, viņi brauc caur Poliju, lai tiktu no Eiropas uz Latviju, ja? Tad var redzēt te Poliju. Viņi runā angļu valodā, viņi ļoti daudz uz Latviju arī ved, tā kā noteikti var runāt caur viņiem. Un viņi tātad šos veterināru papīrus iespējams, ka var jums sagatavot. Ja? Bet jums jāliek šiem te īpašniekiem saprast, ka brauks transports savākt to zirgu. Ja? Tad, kad zirgs ir ieradies Latvijā, tad mēs viņu rakstam iesniegumu par to, ka zirgs ir ieradies Latvijā un pievienojam visus papīrus un sūtam lauksaimniecības datu centram, lai pievieno šo zirgu datubāzē. Tā kā ir pievienots datubāzē, tad viss varam uzelpot un zirgs ir jums, varat sākt ar viņu strādāt. Izstāstīju jums savu lielo noslēpumu, kā es to maģiski dabūju zirgus no Polijas, ka tas ir tik čiks un vienkārši. Anna aizbrauc un atbrauc ar zirgu. Nav tik vienkārši, kā redzat, tur ir diezgan daudz soļi un visveiksmīgākā man bijusi tiešām Santa, un es biju diezgan neemocionāli par to. Man nevajadzēja zirgu kā draugu, man vajadzēja vaislas ķēvi. Man vajadzēja, lai viņi izskatās labi, lai viņi kaut cik komunicē ar cilvēku. Tas, ka viņi bija iebraukt un viņi īstenībā ir fantastiska, tie ir tikai bonusi. Ja? Otrais, esiet diezgan gatavi, ka būs problēmas, esiet diezgan gatavi, ka viss pakritīs un nekas nenotiks, esiet diezgan gatavi, ka jūs aizbrauksiet, nekas nepatīk vai pazūd tas zirgs vai nenotiek un jūs pazaudēsiet naudiņu ar to. Ja? Kāpēc? Šis ir forši, ir tas, ka viņiem tirgus ir liels, izvēle ir liela un šķirņu pieejamība ir liela. Latvijā, cik jūs ērdeņus varat vispār atrast? SS, LV, pāris varbūt Daugavpilī, ja? Ja jūs kādu zinat, tad tas ir vēl labāk, ja? Varat mēģināt griezties pie šķirnes zirgu audzētāju asociācijas, prasīt viņiem, vai jūs nezināt, kur vēl audzē, ja? Vai doties uz Lietuvā, tad arī ir audzētāji, bet visas pārvedāšanas problēmas būs tādas pašas. Protams, atbraukt ir vienkāršāk uz Lietuvu nekā testies uz Poliju, ja? Tā kā tā, ņemiet par labu, skatieties zirgus, un lai ārdeņi un vezumnieki aug Latvijā. Jo vairāk būs, jo vairāk gribēs kumeļus, jo superīgāk būs, un tad mēs taisīsim pasākums visi kopā. Davai, čau!